Kas tad incidents notika pagājušajā gadā? Gada sākumā mums visvairāk iepriecināja ceļu policija. Paskatīsimies. Lūk, kas te notiek vakaros. Ceļu policija ērti iekārtojas pie zīmes par zonas beigām un mierīgi strādā ar radaru. Sekmes ir milzīgas, jo tik platā ielā, kur divas joslas katrā virzienā un uz brauktuves nav nekādu šķēršļu, nevienam neienāk prātā, ka jābrauc 30 km/h un viss iekrīt. Sots ir diezgan liels, virs 20 km/h pilsētā. Tur sanāk garš protokols un daudz soda punktu. Taču kopumā viss šī situācija ir diezgan smieklīga. Nu ko, mēģināju šito. Piu, piu, piu! Parādīšu savu pēni. Stājies. Šitam. Šeit. Ei, nebrāc virsu! Muļķis! Stolbeņi. Nepatīk mans pēns. Pū! Un vēl virsu brauc. Ir! Piu, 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 piu! Šitas būs, šitam patiks, zinu. Sāvi, tu? Jā, tu? Stāvi. Un šitam. Rekā stājos arī. Labi, labi. Parādīšu savu pēni. Forš, man jau patiks, paps ir. Labdien! Pēnu gribi redzēt jaunu? Pilnīgi jauns, kas pa papīru? Skaties labāk. Cipariņi kādi. Redzi? Pilnīgi jauns. Papūtīšu virsu, redzi? Nu, forši, silts, labs. Pēc plastmases vēl smaržo. Ko mums no visa tā būs mācīties? Pirmkārt, visas muļķīgās zīmes, es domāju, neviens nespēja atcerēties. Tāpēc mums visiem ir milzīgi iespēja šādā situācijā iekrist. Kā jūs šo jautājumu risināsiet tālāk, tas lai paliek jūsu ziņā. Bet ja tie varētu būt jūsu pirmie soda punkti, iesaku nezaudēt pašcieņu un ar kukuļiem nemētāties. Otrakārt, mēģiniet šādas vietas atcerēties, jo ceļa policija ar milzīgu kreativitāti neizceļas un bieži vietas nemaina. Ja redzat, ka apturēts cits autovadītājs, jums ir iespēja padomāt, par ko viņu šajā situācijā ir notvēruši, un nākamreiz jau pašam uzmanīties. Treškārt, kā redzam šajā situācijā, spēles noteikumi ir diezgan elastīgi. Un daži šoferīšu aizturēšanas vietā neskāpēc atgriežas vēlreiz un labprātīgi, pie tam pārkāpjot satiksmes noteikumus. Tur nedrīkst veikt kreiso pagriezienu, uz ielas ir dubultā nepārtrauktā līnija. Tā kā kādu brīdi jums būs par ko